Kono halē Rīgā spēlējām ar Somiju 2 uzvaru Ukraina 1-3 zaudējums. Sulokmā Honzās un Jevskis. Mariners iet garām, bet nelaiž viņu Jurkovskis. Arī Dobricovs, arī Jurkovskis spēlē dublieros. Centrējums ir viens pa vārtiem spēles plāna. Nu, varbūt kaut kāds nianses, kaut taktiskās, ko es nezinu, kas jābūt spēlētēm, bet nu, tā kopumā neviens īsti. Kā jau redz, Agan, ka vismaz šai spēlē ir jābeidzis, un no šīs spēles iznākuma būs ļoti, ļoti atkarīgi abu komandu likteņi. Jurkovskis, teicam, piespēlē ar papēdi, tālāk Kārtiņš. Nelaz izlīdzinājuši spēles gaitu Jurkovskis. Piespēlē Krušatinam, Krušatins, projām Krušatins, lielski iespēja, Krušatins glābj vārds. Izvietojuma ziņā. Vienīgais ir, ka jā, ka Juhņēviča izgaļ, piemēram, kā izteikts balsta pusargs. Mazāk varbūt iet uz priekšu, kā dod ar Kārkliņš. No grupas, nu vēl teorētiski var izkļūt, varēja izkļūt pareizākā. Trešajā Jurkovskis salokuma izgājas iet uz vienu, ir Aivis Jurkovskis! Un atkal no līnijas ir Kazahstānas aizsakšu. Savukārt pie centra aizsargiem vairāk bija Krušatins, Jurkovskis nepanāks. Nu, nepat panāca. Krušatins pretsbrukums 6-5. Piespēle Jurkovskim. Jurkovskis lokumā dalāk viņam aizmugurē Cigaņi. Cigaņi, man ir piespēle Cigaņi. Lokumā kaut uz maiņu ir izgājuši pilnīgi viss. Tā kā, nu, izņemot Vācāru, protams. Krušatins, lielāski iespēja Krušatins! Te savukārt paveicās Kazahstānai. Pretsbrukums Latvijai. Spredzēju, ka mums šajā mačā diezgan laba ātra pārēja. Kazahstāna šoreiz ir diezgan laisīgi ir atgriežušies. Trīs priekšējās līnijas spēlētāji ir palikuši, bet pārējā septiņa laukuma spēlētāji jau ir atpakaļ. Centrējums Dobricovam. Krušatins. Tālāk ir Jurkovskis. Viņš to pamanīja kupšies laukumā. Tā kā duršiņ, ka Dobricovs atsās laukumu. Lielisks sitiens, bet glābj vēlreiz Vācāks. Atkal Hās. Labi spēlē Jurkovskis, pārkāms pret viņu. Pāsim arī viens brīdinājums jau ir. Neliela asuma, bet nu nekā nopietna. Spēlē Sieniņu, Kārkliņš, jau aiz muguras spēlētājs Jurkovskis. Jurkovskis tālāk Krušatinam, daudz lietpaņa šobrīd ir laukumā. Bet tālāk vārdu stabu un ir 2-0, Vitalijs Dubrovskis.